sporta Daugavpilī. Ko dāmas un kungi, esiet sveicināt Daugavpilī. Šodien Daugavpilī 747. jubilēja dzimšanas diena. Šodien mēs tam uzsvarējuši 5 savus spēcīgākos sporta veids: basketbolu, futbolu, floorbolu, ghetto dance un kā odziņu ghetto fight. Un vakar mēs noslēgsim ar brīvrunu battle, kurā piedalīsies gan latviešu valodā runājošie, gan krievu valodā runājošie, un tas būs pavisam jauns formāts. Ikvienai valstī un ikvienai pilsētai ir nākotne, ja ir jaunākās paaudzes. Un mūsu galvenā prioritāte mūsu pilsētā ir parādīt jauniešiem gan virkni sporta veidus, gan arī vienot jauniešus, jo tiešām vienotā lielākā kustībā mēs varam sasniegt daudz labākus rezultātus un nes savu pilsētas vārdu tālēm tālu. Un ar ko tad šajā gadījumā, ja ne ar Ghetto Games kopā šos pasākumus organizēt, šos mērķus uzstādīt un rezultātu sasniegt? Lielas paldies visai Daugavpils pilsētai, paldies katram vienam iedzīvotājam, katram, kurš atnāca salikt vienreiz kopā plauksts, lai atbalstītu sportus. Tā kā paldies un tiekamies nākamajā gadā. Čau! Pīsiņš, brauciet uz Daugavpili!